labvakar, draugs! Kāds labvakar? Hei, draugi, nu ko? Mēs esam pieejuši gandrīz visas Call of Duty campaign daļas. Ir palikušas tikai divas, un šis challenge būs noslēdzies. Tas mums prasīs apmēram nedaudz virs 10 stundām. Un tieši tik būs vajadzīgs, lai piedalītos šī challenge'a noslēgumā galvenajā izlozē. Jā, 10 stundas tev būs vajadzīgas, lai piedalītos šajā izlozē. Kā arī tev būs jābūt publiskam mana YouTube konta abonamentam. Un izlozēsim mēs neko citu, kā jūsu pašu izvēlēto headsetu no firmas Steel sērijas modeli Arctic 3. Yes, tieši tā! Jaunumus par tiešraidēm tu vari uzzināt manā Instagram kontā Kapteinis Spēle. Tiekamies nākamajās tiešraidēs un videoklipos. Čau!